Re, viss ēters ir te! Neraugoties uz vairāk kārtējām reformām, Lielautas pagasta iedzīvotājiem ļoti svarīga ir sava identitāte. Latvijas patriotiskajā nedēļā par iedzīvotāju ziedojumiem skulptūrā pārtaps pagasta izcenais simbols – dzērve. Konkurss par pagasta simbolu Lielaudzē tika rīkots pirms 15 gadiem. Jau tolaik 80% iedzīvotāji teikuši, ka tai jābūt dzērvei. Kopš Lielaudzē centrā Lielaudz vairs nav kolhoza centrs, viss skaļākie Lielaudzē ir nevis traktori, bet dzērves. Katru pavasari viņš šeit pat klēgādams, tepat aiz mājām pa pļaviņu staigā, tepat mums ir Vīķu purvs, Lielaudzes sazars. Mēs esam dzērju pagasts bez visa pieminekļa. Visu šo laiku dzērbe kā pagasta simbols tika izmantot neformālos pasākumos, tomēr līdz ar teritoriālajām reformām aizvien vairāk kurtījusi doma, kā nepazaudēt Lielaudzes vārdu ar katru reizi lielākajā novadā. Tā arī radusies doma par skulptūras izveidi. Un šī dzērbe, tas ir tāds, es uzskatu, mūsu lielaudznieku vienotības simbols. Nu, tas ir Lielaudzē diezgan lielu atpazīstamību dod, jo kādreiz Lielaudzē bija samērā liela apdzīvotā vieta. Viņa paliek ar vienu mazāku, diemžēl. Tagad Lielaudzē dzīvojot viena 500 iedzīvotāji, tomēr vēlme sevi nepazaudēt, izrādījusies pietiekami spēcīga, lai ar bijušo un nesošo lielaudznieku finansējumu skulptūra tiktu izveidota. Mēs ilgi nedomājam, mēs uzreiz sapratām, ka mums tad jāpiedalās un jāatbalsta, ka tas ir ļoti labs projekts un būs prieks pašiem un citiem par to. Liels bija pārsteigums, kad starp ziedotājiem biedrības vadītājs ieraudzījis arī kādu Vācijas bankas pārskaitījumu. Mechthilde von Kleista ir viņas vecmāmiņa. Elizabete von Kleista ir dzimusi Lielaudzes pilī 1863. Gadā. Un godinot vecmāmiņas piemiņu, viņa dziedo arī šai dzērbei. Viņai pašai tagad ir 80 pāri gadiem. Jā. Tas bija viens no mūsu lielākiem pārsteigumiem. Patriotismu garu stiprina arī valsts prezidenta apsveikuma vēstuli pagastam, kura ļaudis nodrošina latviskuma vitautāti un ilgtspēju. Lielaudznieki arī cer, ka atradīsies kāds, kam būs vajadzīga pašreiz Latvijas lauksaimniecības universitātes pāraudzībā esošā pils, kas jau vairākus gadus netiekot izmantot un ko pamazām grauž laika zobs. Tādējādi pagastā veidotos neliels turisma maršruts starp Trušu pilsētiņu, Lielaudzes ezeru, Pili un tagad arī Dzērvi, kas tā pamatīgi un uz mūžīgu palikšanu iekrampējusies senajā laukakmenī. Sandra Lietāne, Andris Pāns, RET TV.